Prominent Latvian writers and thinkers Rainis and Aspazija share their 150th anniversary with Latvian presidency of the Council of the European Union. Their ideas live on. Now, before your very eyes, Rainis and Aspazija will also be revived to converse with distinguished persons from the whole of Europe. Es esmu mūziķis Goran Gora. Komponēju un izpildu pats savas dziesmas. Man ir sava ģitāra, attieksme pret lietām, jo esmu ļoti sabiedriski aktīvs cilvēks. Mosties, mana sirds. Mosties, mana sirds. Mans vārds ir Eva. Ikdienā strādāju Latvijas televīzijas kultūras redakcijā. Ik vakaru gatavoju un stāstu kultūras ziņas. Kopīgi ar kolēģiem stāstam un radām visdažādākos kultūras raidījumus. Esiet sveicināti! Labvakar! Ikdienā strādāju arī organizācijās Centuma fondā Viegli, un es atceros, ka mans spilgtākā bērnības atmiņa ir tā, ka mamma dzied šūpuļdziesmas. Un man mīļākā šūpuļdziesma bija Dzied Circinītes aizkrāsnē, kuras vārda autori ir Aspazija. Katrā latvietī mīt kaut kas no Raiņa. Es to varu pierādīt. Piemēram, manā telefonā ir attēls ar Raiņa citātu. Un tas nav mūsu sarunas dēļ, tā vienkārši ir. Nu, Rainis ir Rainis. Mērķtiecīgs, gudrs, ass un paštaisnīgs. Man šķiet, ka Aspazija ir it kā robusta pēc izskata, bet te pašā laikā viņa ir ļoti sievišķīga. Es domāju, ka viņai tāds arī skaistums nav bijis svešs, tāds āršķīgs skaistums. Rainis jau ir tāds tikpat spilgta personība, cik daudzi Eiropas domātāji un dzejnieki un publicisti. Aspazija bija cilvēks, kurš domāja, ka Eiropā latvieši var ienākt ar kultūru un ar demokrātiskām vērtībām. Iedomājamies to laiku, neticam. Aspazijā ļoti rūpēja šī sabiedriskā kustība un mūsu kopiena un valsts. To visu, kas ir Rainim sakāms, to var saprast tikai tajā brīdī, kad tu pats jau sāc domāt. Un tu pēkšņi skaties, ka jā, kaut kas tur ir. Tagad es esmu Rainis. Ļoti svarīgs rakstnieks, kura vārdā ir nosaukta 61 iela un 5 parki Latvijā. Interesanti gan, cik tad ielas būtu nosauktas tavā vārdā, ja nebūtu manis. Es esmu Aspazija. Raini ļoti ietekmē Eiropas kultūru. Viņš tulkoja Ibsenu, Gēti, Puškinu, Šekspīru. Aspazijai bija svarīga radošā brīvība, īpaši jau sievietes radošā brīvība. Rainis bija sparīgs sociāldemokrāts. Cīnījās par vienlīdzību. Aspazijas idejās notika modernās sievietes tapšana. Raini par brīvdomību ielika cietumā. Aspazija viņam cītīgi rakstīja vēstules uz cietumu un slēpa cienas pulkstenī. 15. gada pirmajā pusē Rainis un Aspazija no šejienes skaļi sauks. Un tas atbalsosies katrā Eiropas valstī. Ceļojums pusgada garumā, lai kopīgi satiktos mūsu Stikla kalnā, Gaismas pilī. Iz tumsas baismas, iz peklas plaismas, pie dienas gaismas pils augšu žvīgo. Iz bažām šķeltā, pie saules celtā, mirts skaidrā zeltā, pār tālēm spīgo. Un stalti spīvi, viss apkārt brīvi, jaun skaidra dzīve, kā stars stīgo. Kā mīlas glaime, zied laime, laime, kā viena saime, cilvēce līgo.